Lielais ķīris ir neliels kaildzimtas jūras putns. Geogrāfisko variāciju nav. Vēl nesenā pagātnē lielais ķīris tika klasificēts kaildzimti, bet 21. Gadsimtā attīstoties ģenētiskajiem pētījumiem, tas līdz ar vairākām citām kaiju sugām izdalīts ķīru ģinti. Zinātniskais nosaukums Larus ridibundus oficiāli mainīts uz Crococephalus ridibundus 2013. Gada oktobrī. Mājas čurkste jeb ziemeļu mājas čurkste ir gājputns no zvirbuļveidīgo kārtas, kas pieder bezdelīgu dzimtai. Tās tuvākā radiniece ārpus čurkstu ģints ir bezdelīga. Mājas čurkste ir trīs pasugas. Dižraibais dzenis ir dzilnudzimtas putnu suga. Izdala 24 pasugas. Tas galvenokārt dzīvo Palearktikas mežos, sastopams Eirāzijā no Atlantijas okeāna līdz Klusajam okeānam un Āfrikas ziemeļrietumos. Nereti šo putnu var novērot arī apdzīvotās vietās – vecos dārzos, parkos, kapos. Dižraibais dzenis Latvijā ir parasts līgzdotājs un nometnieks. Dūkurpīle ir pīļu dzimtas ūdensputns, kas pieder dūkurpīļu apakšdzimtai. Dūkurpīļu apakšdzimtā ir tikai viena dūkurpīļu ģints, kurā ir tikai viena suga. Lielās tērste ir neliela auguma stērstu dzimtas dziedātājputns, kas sastopams Eiropā, Ziemeļāfrikā un Āzijas rietumos un centrālajā daļā. Tā ir divas pasugas. Niedru stērste ir neliela auguma stērstu dzimtas dziedātājputns, kas sastopama Eirāzijā un Ziemeļāfrikā. Tā ir 19 pasugas. Parastā žubīte jeb vienkārši žubīte ir neliels žubīšu dzimtas dziedātājputns, kas sastopama Eirāzijā, Ziemeļāfrikā un Kanāriju salās. Introducēta Jaunzēlandē un Dienvidāfrikā, izšķir 16 pasugas. Lauku zvirbulis ir mazs, brūngan pelēks zvirbuļu dzimtas putns, kas sastopams Eirāzijā, Āfrikā un Austrālijā. Izdala 9 pasugas, kas savā starpā atšķiras pavisam nedaudz. Ziemas žubīte ir neliels žubīšu dzimtas dziedātājputns, kas izplatīts Eirāzijā un Ziemeļāfrikā. Regulāri ieklejo Ziemeļamerikā, geogrāfisko variāciju nav. Mazais dumpis ir maza auguma gārņu dzimtas putns, kas pieder mazo dumpju ģintī. Mazajam dumpim ir trīs pasugas. Jaunzēlandes pasuga mūsdienās tiek izdalīta kā atsevišķa suga. Jaunzēlandes mazais dumpis, kas iespējams ir izmirusi. Arī Austrālijas mazais dumpis mūsdienās tiek izdalīts kā atsevišķa suga. Rudastes cakste ir cakstu dzimtas zvirbuļveidīgais putns, kas ligzdo Centrālāzijā, Ziemo Afrikā un Āzijas dienvidrietumos. Geogrāfisko variāciju nav. Nesenā pagātnē rudastes cakste tika sistematizēta kā viena no Daurijas cakstes pasugām. Rudastes cakste reizumis ieklīst Eiropā, trīs reizes novērota arī Latvijā. Sēvi ķauķis ir maza auguma sisinātāja ķauķu dzimtas dziedātājputns, kas sastopams Eiropā, Āzijā un Āfrikā. Izdala trīs pasugas. Sārtgalvītis ir neliela auguma krāšņi galvīšu dzimtas dziedātājputns, kas sastopams Eiropas rietumu, dienvidu un centrālajā daļā, Āzijas rietumos un Ziemeļāfrikā. Izdala 4 pasugas.